kas limo, negaršīgais projām lido. Es ceļos, cikos gribu gulēt, mani aiznes kāds, un viss, kas paliek, netiks kaut kā nomazgājis pats. Bet ja reizē paliek žēl, kad citam klājas slikti, es lūdzu viņu nenākt un netraucēt man vikti. Man rīta čības pienes, uz pirstgalviem Dievs vīrs. Paldies Tev, labais Dievais, bet tagad skrienu prom. Nekas nekur nav jāras, to visu dara citi, bet darba augļus saldos es nomisoju pats. Bet ja reizē paliek žēl, kad citam klājas slikti, es lūdzu viņu nenākt un netraucēt man. Bet ja reizē paliek žēl, kad citam klājas slikti, es lūdzu viņu nenākt un netraucēt man. Dikti. Bravo! Bravo! Fantastisks tenors! Brīnišķīgs bemols! Jūsu kristālzidās balss diapazonam liekas nav robežu. Fantastiski satriecoši šeit! Kas ar mani runā? Atļaujiet man stāties priekšā, jūsu padarīgs kalps Runcis Zabakos. Ko? Kaķis runā? Ak, jā, pareizi. Kaķi taču runā. Es esmu Runcis, retāk runcēju vai runčus, bet tā es sevi ļauju saukt vienīgi kaķenītēm, vēlams baltām. Tā, kas tevi nelaid iekšā? Un kāpēc tu esi uz mana galda? Oi, atvainojiet! Lielā nelaime, kad es esmu skaistuma pārņemts, tad es mēģu laikam pa galdiem. Tas man viss iecīmies no manas māmiņas, bet tā iekšā man ielaida jūsu guļošie sargi. Gulošie sargi? Nu jā, fantastiska taktika, brīnišķīga pieeja. Relatīviem lopītājiem, lai tiktu pie jums, ir jāpārkārt pāri diviem draudīgi krāsošiem tēviņiem. Tas ir vājgais nervu pārbaudījums ikviena noziedznieka nervu sistēmai, jo nekur jau nav teiks, ka viņi nevarētu pamosties. Tātad mani sargi guļ? Jā. Tātad jūs esat laupītājs. Sārte! Sārte! Nevajag bļaut, lai cilvēki izguļās. Strādāt vienā mājā, ticiet man, tas nav nekas uzmundrinoši. Varbūt vajadzētu padomāt par kaut ko jaunu, par jaunas sistēmas ieviešanu, par strādāšanu vairākās maiņās. Jā, bet runājot par laupītājiem, tas vai tikai tāds piemērs. Strādāt maiņās? Jā. Strādāt maiņās? Jā. Tā ir teicama ideja. Tā tūlīt pat ir jāpieraksta. Nevajag jūsu maistāte, es visu atceros. Ak, jā, pareizi. Bet es? Tieši tāpēc es esmu šeit. Tieši tāpēc es esmu šeit. Es atcerēšos jūsu vietā. Nu, tas ir ļoti pareizi. Redzi, es nevaru visu paturēt prātā. Man ir jādomā, ko es ēdu brokastīs. Tad man vēl ir jādomā par launāku, par vakariņām. Jā, karaļa dzīve nav nekāds saldais ēdiens, mans jaunais draugs. Jā, nu saprotams, bet nu neviens jau savu likteni neizvēlas. Bet jums ir jāturpina nest savus krusts. Pagaidi. Bet ja tu neesi laupītājs, tad kas tu esi un ko tu šeit dari? Brīnišķīgs jautājums, spošs jautājums. Uz tik veikli uzdoti jautājumu man pat nav jāmelo. Es esmu sava saimnieka, jūsu padevīga kalpa asistents, ja tā drīkst izteikties. Asistents? Jā. Un kas ir šis jūsu saimnieks? Un ko viņš dara? Mans saimnieks dara daudz, dažreiz pat pārāk daudz. Es viņam bieži saku, atpūties, nepārpūties, bet viņš tikai ne. Man nav laika atpūsties, man jākalpo manam mīļotajam karalim dienu un nakti. Man, lai citi atpūšas manā vietā, man tam nav laika tādu saka. Jā, tas ir ļoti, ļoti pareizi. Jā, uzticami pavalstnieki, tas ir laba karaļa spogulis. Jā. Jā, bet tāpēc viņš savā vietā sūta asistentu. Kāds ir jūsu uzdevums? Un galu, kas ir šis jūsu saimnieks un kā viņu sauc? Redziet, mans saimnieks ir tik ļoti aizņemts, ka es pats viņu redzu ārkārtīgi reti. Dažreiz, kad viņš brīvajā laikā palīdz atbrīvoties rudeņiem no
no sliktiem ieradumiem. Man ir tā laime redzēt viņu laikā. Un tieši šodien man gadījās tā laime. Viņš man saka, šodien tāds brīnišķīgs laiks. Taisnībai gribās kādam nodarīt kaut ko labu. Un šodien man gribās nodarīt kaut ko labu, tā viņš saka, manam vienīgajam, mīļotajam, no labākajiem labajiem karalim. Un viņš man saka, neiešauļam sūtīt pliku sveicienu. Un tā nu man te gadījās sagādāt tādu tā kā pārsteigumu. Viņš man saka, tāpēc man pašam nav laika aiziet, man šodien vēl jāpapie atbrīvot pēšu no labatīm, tāpēc ņem šo maisu. Tur iekšā ir tāds teatrāls un gars pārsteigums, skrījos tik jaunas un nodod manam karalim labas dienas. Kā viņš saka? Teatrāls un gads pārsteigums, tam jābūt kaut kam ārkārtīgi garšīgam. Tā, es gribu.